Sveiki, Bremzē! Un mēs atkal taisam, šī laikam jau ir 4. daļa, kad mēs taisam mūsu mājaslapu. Sīki un smalki un nepareizi, bet nu, tā mēs taisam. Labi, tā. Ko mēs tagad darīsim? Mēs šodien paņemsim, sakārtosim šo vietu nedaudz, šo tieši. Un sāksim noņemties ar kreiso pusi. Labi, tātad šeit pie darba. Jums footer, tā. Margin left 10 pikseli. Margin top 6 pikseli. Tā. Un, jā, tieši tas, ko mēs gribējām. Un, ko mēs tagad pievienosim index failam, šitiem visiem news info. Nokopējam un ar atstarpīt tikai. Jā, tā. Tā. Un news info. Un uzliksim padding 10 pikseli 0, 10 pikseli 0 pikseli. Pastīsimies, vai strādā tā kā vajag. Šājam šo te iekšā. Pārkļaujam strādā. Tas ir iekškapa. Eka problēma piedodiet. Maģīgas kļūdas, kas izpiš visu. Jā, tātad. Un tā kā būtu jāstrādā. Jā, tieši nokļūdījos slāvēt. Mēs tad darīsim tā. Izdarīsim šādi. Samainīsim 0. Tad nāk 10. Tad nāk 0. Un tad nāk 10. Jā. Šādi arī būs. Tā. Jā, tieši tas, kas vajadzīgs. Uztaisīsim klasi augšā. Blue. Un tas derēs priekš. Lai iekrāsotu īpašus vārdus, ko jūs gribat. Un pa krāsu mēs ņemsim tā. Color. Tad, un ko mēs darām? Ejam uz index failu. Span. Class. Blue. Span. Un to darām, kur jūs gribat zilu krāsu. Class. Blue. Span. Span. Class. Blue. Blue. Un span. Galīgi nerakstās.
Jā. Es viņam nepatīk. Viņam importam tagu. Un augšuklādēsim varēs. Labi, man tas ļoti nepatīk. Protams, es atkal paspīdēju ar savu stubumu vēstītāju tieši. Protams, vienmēr kaut tādu mazu sūdu iš dzīvi. Nu, nopietni. Es nebiju saglabājis. Ģēnijs. Vienkārši ģeniāli. Jā, ir. Vajadzētu vēl tumšāku. Paņemsim šo, pamēģināsim. Ir. Jā, būs labi. Tā. Varētu pievienot vēl augšā. Līnija. Border. Top. 1 piksels solid. Nē, es šitam pievienosim te kontentam apakšā. Padding. Bottom. 10 pikseli. Mazāk vajag. Border. Bottom 1 piksels solid. Un paņemsim tāds nokrāsim. Neredz, bet ir. Jā, tā būs labi. Mēs tur liekam news content. Nē, news content, nē. News content sanāk? Jā, news content. Jā. Tātad, ko mēs tagad darām? Mēs tagad ņemam kreiso pusi. Ak, šī kreisā pusē. Right. Mums jau ir right. Ne? Ko mēs kreisajā pusē liekam jaunumus? Es to izdomāšu, kā mēs to taisam. Jā, tātad es izdomāju vispirms no sākuma. Saglabājam šo. Tad mēs paņemam un kopējam šo un paplēšu to viņš. Lai var redzēt, kā mājaslapa iztīsies. Jā, es tā ir man. Vienīgi, kas jāizdara, ir jāizdara mazāk. Vispār mini height mums domāju. Jā. Ko ņemsim ārā? Nav jārcina. Nav vērts tā, kur mums ir min height. Kur ir? Min height. Pameklēsim. Protams. Pašā priekšā. Tieši tā. Kāds savā. Braucam, jā. Kārtēji update. Tā.
Un kreisā puse. Es pamukēšu. Nē, to vēl. Nākamajā epizodē. Tad rakstam. Latest. Tā, kur mums ir? News footer, tā. Right, tā. Div ID. Div. Slēdzam tagu. Latest. Tā, un te iekšā liksim, jā, tā, div class, div, tas būs left info header, left info header, tieši tā, latest. Paņemsim notifikāciju, man vēl ir jāraksta. Saglabāsim tā. Info header. Tur mēs parādīsim, kas tas ir īsti. Nu, gan jau redzēsiet. Tā. Ko mēs darām? Paņemam. Rakstam. Tas patās kaut kur jāliekt. Piegādēt. Margin 5 pikseli. Font size 15 pikseli. Atvainojiet par to. 13 pikseli. Color. Kādu mēs coloru ņemsim? Coloru mēs ņemsim šādu. Vienu derēs. Mēs paņemsim tādu kādu. Jā. Tā. Jaunākais formāts. Tad border bottom 1 pixel solid un ar paņemsim šo krāsu. DB. Varēja arī ZB. Mums ir tāda krāsa ir. ZB. Un adding bottom 1 pixels. Viens piksels un te noņemsim vienu. Text align center. Jā. Un noņemsim varētu funkcijas. Tieši tā. Jā. Jā. Tā. Nokopēsim šo visu un ieliksim left info header. Kopējam un testējam. Pirms nav svarīgi, bet nu, lai izstās labi. Tad mazāk ir.
Atstapis. Augšklādēji. Jep, ir tā. Ko es vēl gribēju izdarīt? Es gribēju atdalīt left. Tā, 19 pikseli. 19 pikseli, bet būs border right 1 piksels solid to, kas izmainīsim krāsu. Nē, BD. Jā, tātad. Jā, ir seksīgi. Ideāli un seksīgi. Ko mēs tagad darām? Protams, taisam māslu. Latest. Div class. Slēdzam tagus. Latest post. Div class. Nē. Span class. Span. Un span class. Span. Un rakstam iekšā latest topic. Latest post header. Un latest link. Tātad latest post. Latest post. Rakstam iekšā margin 8%. Un tad būs post header. Atvēries komandas. Un latest rule. By autors span class blue Renze span. Tieši tā. Tagad, ko mēs darām? Tā, viss tagad noslēpums, spiežam. Tā. Latest post header. No sākumā apstīsimies, kāds izstāst dzīvē. Man patīk visu laiku skatīties, kā tas izstāst. Jā, tātad tas izstāst šādi. To mēs to labosim. Tā. Oi, fuck. Tā. Kas tas mēs? Diezgan normāli. Tā. Font. Size. 15 pikseli. Šo vispār visu varam pielikt. Šo visu mēs varam arī pielikt tagam citai vienam. Ja es gribu apstīties kādam. Tas būs latest. Viss. Jūs varat izmantot šo pašu kodu.
piekodēt klāt, nokodēt nost, nezinu, kā vien gribat. Pilnībā kā vien gribat. Jūs varat mainīt krāsas, viss ir jūsu pašu domājums. Varat darīt, ko viņi gribat. Kā jau es jau teicu, es atkārtojos. Tas ir ideja, nevis klāsts, bet ideja. Tātad ideja ir restība, klāsts ir līdzi. Atceraties obligāti to. Ideja lietot, tad, kad lapā ir tāds viens elements, bet klāsts lietot, tad, kad ir vairāk. Piemēram, redzēt, virsraksts ir vairāk, tad te lietos klāsts. Bet, ja pa kreisi šis nodalījums left ir ideja, nu, viņu lietot tikai vienreiz, jo nav vairākas tādas pa kreisi. Piemēram, footers viens, tātad tur būs ideja visam footerim tāds. Bet, ja, piemēram, ir skatījumi atsevišķi, tad tur būs span. Klās. Jā, klās, jo viņi vairāk. Labi, tā. Šito latest post header. Float. Left. Latest post, cool. Latest post. Latest cool. Labi, 2 punkti mums vajadzīgs. Float. Right. Jā. Tā, tam arī jābūt. Paņemsim kodu no šitā, jo tas taču ir ātrāk, vai ne? Latest post header. Paņemsim tā. Viņš nomainīsim izmērus, lai viņš nesakrīt ar. Jā. Un tagad mums ir kāda cidava, ko mēs tos ātri nomainīsim. Tā. Latest, tas būs margin bottom D8 pikseli. Es visu laiku skatos tā. Tā, cik mums ir 23 minūtes, ko to jābeidz. Un left, kur ir left? Mums obligāti vajadzēs left. Overflow. Indeni. Nē, tas nestrādā. Ko lietu liekam viņš savādāk kā lietu. Tā. Kur ir latest? Jā, šeit. Tas ir šeit. Un močinām iekšā augšpādējiem. Skatāmies. Jā, ir. Labi, paldies, ka skatījāties. Tiksimies atkal nākamajā epizodē, kur mēs pievērsīsimies footerim un varbūt tās arī kreisajai daļai. Subscribēt!